Vēl gaidot diskusiju Rīgas pilī, Latvijas radio piekdien izplatīja paziņojumu par vārda brīvības un mediju neatkarības apdraudējumu, kam pievienojās arī Latvijas televīzija. Kā dzinis sabiedrisko mediju ombuds, tā ir problēma, par ko liecina iesniegumi ombudam, kuros pausti aicinājumi žurnālistus sodīt, atlaist, apklusināt. Šodien šī tēma pārunāta pie prezidenta. Šīs te problēmas tiek uztvertas nopietni, un tas tā arī ir, jo mēs to jūtam savā ikdienas darbā, kaut vai tikai caur sūdzību apjomu, caur to, ka faktiski šī kritiskie viedokļi ir par jebkuru saturu. Zinot valsts prezidentu, es domāju, ka viņš ir jutīs, ka nekas nenotiek, ka viņš aicinās atkal vai nu kopā vai arī atbildīgās institūcijas un šo rezultātu prasīs. Tādā ziņā es esmu diezgan mierīga. Arī sabiedrisko mediju tiesību sardze pēc diskusijas atzina, ka viņai pēc šīs sarunas gribas domāt, ka šie riski un problēmas tiks risinātas. Sabiedriskie mediji katrs darbinieks uzņems atbildību par to, ko dara, bet tie, kas publiski izņirgā, pazemo, neuzņemas nekādu atbildību. Kad tiks atrast risinājumi, un tā ir mediju problēma, ar kuru jāstrādā, lai aizsargātu gan savus žurnālistus, gan arī savas tiesības brīvi un neatkarīgi stāstīt. Tika runāts arī par mediju uzraudzību. Pēc Latvijas radio un Latvijas televīzijas stāstītā pašlaik atskaitīšanās un uzraudzība ir ārkārtīgi liela. Un vēl tika runāts par ieceri pēc 2 gadiem pārtraukt satura finansēšanu krievu valodā. Šajā jautājumā viedokļi ir ļoti dažādi. Mēs nedrīkstam arī dot signālu, ka saimas lēmumi, lai kā viņi būtu pieņemti, var tik nepildīt. Mums ir gana daudz tādas lietas. Tomēr būs jāskatās, kā neiznīcinot to, kas ir. Un te es dzirdēju, paldies arī kolēģiem no krievu medijiem, ka ir daudz labas lietas. Varbūt, ka tiešām ir vērts runāt nevis par RusLSM, bet pārveidot šo par mazākumu tautību versiju. Tās visas lietas, kas ir diskutējums, šis ir tikai mans viedoklis. No vienas puses izskan, ka Latvijā latviešu valoda ir vienīgā valsts valoda un jāstiprina citas mazākumtautību valodas ne krievu. No otras puses, kamēr Krievija brutāli karo Ukrainā, krievvalodīgajiem būtu jānodot patiesa informācija viņiem saprotamā valodā. Lineāra televīzijā tieši RusLSM ir principā tikai tā iemespēc, ka Ukrainā notika Krievijas iebrukums. Mēs nolēmām, ka ir nepareizais brīdis ierobežot informācijas pieejamību RusLSM skatītājiem televīzijā. Bet pēc būtības, manuprāt, ir jādomā par to, kā mēs varētu paplašināt savu piedāvājumu. Prezidents pateica, ka ja lietas ir labojamas, tad tās var labot vai precizēt, lai panāktu maksimāli labāko rezultātu. Es domāju, ka pie tāda viedokļa mēs arī nonāksim, ka nākamais gads, kad sāk strādāt vienotā medija jaunā valde, kas normālā kārtībā izstrādā savu pirmo stratēģiju, kurā tiek ielikt iekšā arī uzdevums, ka ir jāuzrunā sabiedrības arī mazākumtautību auditorijas, tad tas ir viņu piedāvājums, kā tas tiks darīts. Jau ziņots, ka no nākamā gada Latvijas televīziju apvienos ar Latvijas radio. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.